legāli pieejams. Un mūsu pirmās daļas noslēgumā viena dziesmiņa, kas nedaudz ievadīs mūsu otrās daļas, noskaņās. Un, ja jums kaut kas jau sāka patikt no tā, vai jums šķiet, ka jums patiks no tā, kuras darbu skatījums, jūs esat mierīgs sākt jau lēnām pirkt mūsu CD. Veselus divus, baltais ir bez Edgara, brūnais ir ar Edgara. Tā kā viss, kas jūsu vēlmēm, atcerieties, ka Ziemassvētka nāk ar jūsu bērniem ir vajadzīgs dāvanas. To bērni ir 8.9. par brīvu. Tā mēs esam sarunājuši. Tā kā droši. And the next, the last song of the first part, and we're crack opening the something what we're going to do in the second part. Un cerēt vīnu.